Re, viss ēters ir te! Acīgāko rīdznieku skatienu piesaistīsi kāda neparasta instalācija. Rīgas kanālā netālu no Brīvības pieminekļa tiltiņa redzami divi cīņā metušies tēli. Viens atgādina lāčplēsi, otrs melno bruņinieku. Intrigu pastiprina jautājums, kurš kuru izšķirosi tu. Instalācijas autors atzīst, ka tāds arī bijis mērķis likt katram pašam izdarīt savu izvēli. Instalācijas pasūtītāja un idejas autoris saistīta ar atkritumu šķirošanu un vides tīrību. Abi lielie tēli tapuši no atkritumu poligona atrastām lietām un to dažādību pārsteigusi darba autors. Ko tik tur nevar atrast, tur sākot ar bremžu klučiem, beidzot ar eksplodējušiem boileriem, restēm, televizoriem, elektrotehnikas, vienkārši vesela zelta ādara tādā ziņā. Katrs tur jūtas iekšēji kā lāčplēsis, melnais bruņinieks vienu vietu. Attiecīgi šie divi tēli mūsos abos divos cīnās, un attiecīgi arī tā kā katrs pārstāv savu to tumšo vai gaišo pusi. Tātad bruņinieks tas melnais būtu tā kā sliktais un tas izšķērdīgais, lāčplēsis tas ir tā kā tas labais un apzinīgais. Mēģināt uztaisīt no šķirotiem materiāliem, šķirotiem attiecīgi tātad, atkritumiem, kaut ko, kas ir savstarpēji sabalansēts vienā savā starpā, un lūk arī attiecīgi iedegās darbs. 10 dienas, aptuveni 300 pāri kilogrami kopējais, un augstums augstākajā punktā ir 2,30 m. Cīņa starp lāčplēsi un melno bruņinieku raisa daudzu garāmgājēju interesi. Un redzētais liek uzdot arī jautājumu sev pašam, vai tiešām mums vajag visu, ko redzam un ko iekārojam mirkļa iespaidā.